Šogad Latvijā skoltīklu reformā slēgs 7, bet reorganizēs 25 izglītības iestādes. Šovasar gandrīz 30 skolas piedzīvos reorganizāciju vai likvidāciju. Preiļu novadā Smelteros vecāki nobežījušies par iespējamo salas pamatskolas slēgšanu. Mēs esam gatavi uz visu, kad šeit ir skola. Alūksnes novadā lielu ažiotāžu raisīs pašvaldības lēmums slēgt Jaunannas mūzikas un mākslas pamatskolu, kā arī reorganizēt Strautiņu pamatskolu. Neizskaidrojami, kāpēc pašvaldība balsta visu tikai uz to statistiku sauso. Kaut kāds ir savs skaidrojums, nu, kāpēc tā Grundzāles pamatskola joprojām turas, kad riņķi apkārt ir rentā skolas? Nav runa par to, ka Grundzāles pamatskola kaut kā turas. Grundzāles pamatskola dzīvo, elpo un viss mums notiek. Bet priekš tā, ja es te esmu, saprotiet, es esmu pašvaldības pārstāvja, pašu valdīšana. Nu, nāciet, sakiet, ko vajag, darīsim. Nu, tā, man patīk tas. Un arī, piemēram, mēs plānojam iedzīvotāju fórumu tagad pavasarī. Ja? Jo visi ir tā kā mazliet tā kā visi pa malām, pa mājām, ja? Bet vajag atkal sanākt kopā un, nu, ko izdaram labu, kā, ko vajag? Es ik pa brīdīm jautāju iedzīvotājiem, kā tev pietrūkst laimīgai dzīvei Grundzālē? Dažiem ir atbildes, dažiem nav. Nu, tā kaut kā. Tā, labi, Madera, sanāk jau tev pavisam labi. Meitenei mājās lēpes arī ir, ar to jau uzreiz atšķirās, kas jau mājās ir slēpojis. Jā, labi, brauc droši. Nu, tā kā bērndāzā bērni ir iesākuši slēpot, tad kā atnāk pirmajā klasē, tad jau ir tā lieta iemanīta. Un tad pirmā klasē jau vieglāk viņam strādāt arī ir. Un zin, kas tās slēpes tādas ir un kas ir sniedziņš. Un tā kā slēpes mums ir tikuši gan no projektiem, gan bija arī no Norvēģijas humānās slēpes. Un tā kā salūs lielās nūjas, tad uztaisam no lielajām nūjām mazākas nūjas arī bērniem tiek. Un mums arī bērndāzā visi skolotājs un audzinātājs arī slēpo uz slēpēm. Tā, nūjas tu vajag, ja? Tā. Šitās tev pīsu būs. Sameklēju vairākas drusciņu. Tā liecliet droši. Nē, no apakšas liekam. Šitiem te. Hop, ir kādi to skaisti cimdi ir. Pilnīgi tā kā olimpiešiem mūsu. O, un tagad būs pareizi. Labi, kāps lietītē. Tā, tev arī nūjas vajag? Nevajag. Nu, labi, brauc bez nūjām. Tā es tev ielikšu iekšā nūjiņu arī, ja? Tā, tev arī tāda cimda kā princesē pilnīgi. Tā kā Bārbijai, vai ne? Kad es biju maziņš, man tā cimdu gan neviens nedēva. Labi, tagad ķer draudzinu siet. Es skatos Grundzālē, tie bērni laikam vispirms mācās slēpot, tikai pēc tam staigāt kārtīgi. Daļai taisnība ir, jā, jo tā kā bērndās atnāk, jau eventās mums jau ir labu laiku. Cik disciplīnas jūs trenējat? Tā, nu, pa lielam, es pats esmu tā kā orientieris, ja, sporta skolā un arī treneris pēc kvalifikācijas, bet man patīk arī sporta spēles, gan futbolu, gan volejbolu, gan basketbolu, tāpat puišiem floorbols patīk arī. Tā, pa lielam jau tad, nu, viss, kas ir skolas programmā. Ziemā, tā, kad ir ārā iespējams slēpot, nu, tad ir jāslēpot, nav jau citu variantu. Es pats atceros, kad biju maziņš, man bija draugs vecāks, jā, kaut kādi 3 gadi, un Rankā bija tāda mūdas grava. Mēs tur braucām no Rankas profesionālās skolas gājas lietas turieni, un viņš man nekad negaidīja. Mēs sākām reizē slēpot, un man, nu, es centos viņu tālu neatpalikt. Jā, un tāpat, kad es Rankā skolā mācījos, autobusā satiksmes ar slēpēm nelaida, jo autobus ir ļoti pilns, un tad vienmēr man bija mazais lukturītis priekšā. Tāda lampiņa, un tad es ap 7 no rīta izbraucu slēpēm, un tā tie 3 km slēpēm tik uz skolu aizslēpot, un atpakaļ tāpat. Tā kā tāda gadījuma laikam pašlaik nav baigi vairāk. Tā, piecelsies pati, labi, mēlacis tikai augšā. Tā kā vilciens brauc pa sliedi, čuk, čuk, čuk.
Jā, viena kāja, otra un slīdam. Ideāli. Grundzālē tagad 33. gadsiet. Sanāca arī Murjāņos pamācīties un pēc rankas 8-gadīgās skolas un pēc tam Lēsiem vidusskolā un tad armija un tad sporta akadēmija. Un tad pēc sporta akadēmija, pēc armijas atnāca Grundzālē strādāt, jo mazliet pietrūka, lai tiktu klātienē punktu un tad varēja sākt Grundzālē strādāt un paralēli neklātienē mācīties. Es jau laikam palikšu galīgi smieklīgs, ja prasīšu, vai jūs to darbu darat naudas pēc? Tā, protams, kad kaut kāds auga ir jāsiem, jo pašam ir jāpēd un ar kaut ko ir jāpārvietojas un degvielā arī bākā ir jālei, lai kaut ko aizbraukt ar tiem pašiem bērniem uz kāņu paslēpot. Jā. Tā kā, bet vienkārši tas ir tā iegājies, teiksim, kad es rankā dzīvoju. Tad nāca pie manis visi kaimiņu puikas, mēs paši tur sportojām. Tā, un tad atnāca Grundzālē strādāt, tās tradīcijas turpina, vienkārši jau kā darbu. Jā, redzēs visa ģimene, kā jūs slēpojat, jā. Teozorā, jā. Labi, aiz muguras esi nūjis, te aiz muguras. Tev ļoti slidina slēpes tikuši šodien. Tā, es tev varbūt iedos, aizbrauksim tur, samanīsim tev citas slēpes, jā? Tās ir ļoti neslīdēs. Mums ir papīros 101, jo trīs ir ārzemēs. Tad burtiski 98-99 mums arī ir. Mums ir kaut kā augošs tas skolēnu skaits tomēr, ja mēs paskatāmies. Tad šogad, piemēram, pirmā klasē 14, pagājušajā gadā, man liekas, 9 bija 10, kas aizgāja. 14 atnāk, tas priekš mums ir 14, tas priekš mums ir daudz tiešā. Lielākā klase mums ir ar 17 bērniem. Sestā klase, tā mums ir lielākā skolā. Ticī brīdē jums ir? Jā. Tas, kad novads varbūt kaut ko saskata tādu. Jo Palsmanē jau arī ļoti tuvi mums Palsmanē, pat ir vēl lielāks skaits. Jā. Bet toties cik gadus atpakaļ, ka mēros nolikvidēja mēru muiža bija, ja tur vairs nav skoliņas. Jā. Gaujienā vairs nav vidusskola, ir pamatskola, grūti pateikt, jā, bet kaut kā mums jau ir tā labā slava, jūs jau iepazināt mūsu sporta skolotāju. Es domāju, ka arī viens liels motivācija, kāpēc nāk, ir šī sporta aktivitātes. Un tieši tas, kad ir tādā diezgan augstā līmenī, mēs jau zinām, ka mums jau ir absolventi, kas ir jau čempioni. Tā, uz lēpes saliekam te atpakaļ. Šodien ir tāda temperatūra, ka slēpes, ka iznes no ārā. Tad uzreiz un noliek zemē to slēpi, tad piesauc sniegs klāt. Un tad viņam jāpastāv laukā ir pirms pielikšanas klāt. Otrādi, Ernest. Tā, jā, gals uz augšu. Ja tev ieliks ar galvu sniegā, tev taču arī nepatiks, vai ne? Ko? Vai patiks? Kad tev galvu sniegā ieliek. Kuri bērni te tiek slēpot? No tie, kuri klausa un tie, kuri izpilda visas burtnības. Arī, kad klausa skolotāju un klusi. Un izdara visu burtnīcu. Tie, kas palaiņi, tie netiek pie slēpiem. Ir klusi. Jā, kuri nepaklausīgi un neizdara darbu, tie netiek. Tiem būs jāvēl kurpes. Kurš tā kurpēs ziemā? Jā, paliek iekšā. Vakardienu vakara audzinātājs teica, ka tik klusi bērni sen nav bijuši, jo slēpošana tagad ir laika apstākļu ļauj, un tas ir stimuls bērniem censties būt klusākiem. Klusākiem. Sadzirdēt, ko saka pieaugušais. Pārējais jau viss kārtīgi. Skolotājs Mārķis prasīs piemaksu pieaugušais. Nē, viņš nāk tieši brīvajos brīžos. Viņš saka, nāk, kad jūs tiekat, es esmu. Jā, ka mēs varam iet. Pagājušo gadu, ja mēs arī darbinieki gājām ārpus darbu laiku slēpot. Ļoti atsaucīgs brīvdieniņās. Jā, skatās, jums tie pedagogiem tā kā ģimenes sajūta. Jā, mēs esam tikai divas grupiņas, lauku bērnu dārs. Protams, ka kā ģimene. Jā, viens otram palīdzam. Tagad arī divi bērniņi bija piekusuši, un otras grupiņas piestrēja palīgā noģērba un paņēma ievadiekšā. Tā tam ir jābūt.
Tā labi, bērndāzī, nākam sastājamies te visi blakus. Māk ir vilni uztaisīt. Tā, tā ir, sastājamies visi blakus. Jā, tā ir. Vilnis, tā, mūsu olimpiešiem, ko mēs novēram olimpiskā spēlēs, lai cik medaļas atved? Cik jūs gribētu medaļas? Lai atved no olimpiskajā spēlē. Simts! Es būšu priecīgs arī par piecām, ja? Labi, tad jums pusdienas tagad, ja? Labi, sveiki sportisti! Tā! Cik tenī visā ir ielikt sevis paši, nu, kaut kas tāds par to, ko tev neviens nemaksā? Īstenībā vajadzētu vēl skolotāju palīgu. Šādos gadījumos, kad ar tiem, kas vēl nav apgūši, tad ir sevišķi ārā, kad tas ir, jo, teiksim, ir liela teritorija un pārējie bērni aizslēpo, un man jāpaliek ar tiem, kas vēl nav apgūši. Bet palīgi jūs nevarat atrodīt? Nu, pagaidām tā ir. Nu, cerams, ka kaut kad būs, jā. Nu, tāpat slēpes mērēšana, jā. Nu, viņas ir kaut kad jāatrod laiks sasmērēt slēpes, jā. Nu, citreiz sanāk līdz diviem naktī, jā, tā slēpes smērēt. Jo pa dienu jau laika nav. Tāpat arī tā, kad tu cilvēks beidz dienu, ja, stundas, sporta skola, pēc tam vakarā pagasts, ja, nu tad ir jāatrod laiks arī sarakstīt tie papīri, ja, un tas arī aiziet citreiz līdz vieniem naktī. Ja. Jo nav jau vienkārši tā eklas ir diezgan sarežģīta, lai viņu sarakstītu. Un kad tad cilvēks lai dzīvo? Nē, nu tas sports ir tā dzīve, nu, tas ir tas interesanti. Ja. Tā, šeit ir pārējās tad slēpes lielākiem bērniem. Un šeit ir slēpes mērēto, tad šeit viss notiek, jā. Nu, slēpes jau tā par kādu mēnesi jāpārsmērē, jo pirmkārt jau aizsargā tas smērs, tās slēpes. Un arī, ja viņām nav tās mērā visu, tad, ja sniegs ir tuvu nulē temperatūra ārā gaisa, tad tur bērniem neslīd. Tad jau tā slēpošanas prieka jau nekāda beigā nav. Tāpat vispirms viņai ir jānokir. Bet slēpīte tāpat ir diezgan netīra. No katra kaut kas tiek, kaut ko nopēr pagasts, kaut ko skola, kaut ko spolskola, un tad kaut kas no projektiem. Vairāki gadi atpakaļ uz novodu atnāca humānais slēpsūtījums. Tad bērndāzim ielikām budžetā vēl lamatiņas un zābukus, un tad jau arī radās bērndāzim iespēja paslēpot. Un divi gadi atpakaļ atkal uzrakstīju caur orientēšanās klubu Azimuts projektu. Atbalstīja lauku atbalsta dienas un Ziemjugauja. Un tad arī tagad ir, teiksim, sportistiem jau, kas ir 20 pāri slēpju, 20 pāri nūju. Tādas jau, ko brauc sacensībās ir, un gan zābaki, gan ir arī orientēšanās planšetes, kad braucam sacensībās šeit tik priekšā uz planšetes karte. Un tas arī jau maksā 70 pāri eiro, un nu, tā, atļauties jau, kurš kas to nevarēja, un tad braucām ar paštaisītām, bet tagad ir visas kvalitātes inventārs. Jā, nu, lai slēp ārā, lai atdzīst. Tad, kad viņi ir akal atzisusi, tad jāsvēlē tālāk. Nu, šīs jau no 6. gada slēpes ir, var jau redzēt, kad ir daudz pieredzējušas. Tāpat jau tas sniegs nevienmēr ir tik daudz, kā vajadzētu, un kaut kur arī gadās. Izdomā, jo tu katram jau klāt nepieskārēsi, viņš izdomā kaut kur, ka tā es jau atbraucu pie kaut kur. Pa šo laiku, teiksim, ir no 6. gada ir salūzus viena slēpe, ja, un kāda lamatiņa ierindas ir izgājusi arī. Bet tā, teiksim, nu, zābaciņi viņi jau ilgi kalpos. Ne jau tikai to projekta laiku, teiksim, tas pēdējais arī, ja tās 5 gadi ir kā tas projekts, bet viņš jau ir, nezinu, gadus 30 taču kalpos. Arī ziemā jau citā slēpošana sanāk, decembrī, janvārī, februārī, pār jau laiku jau tāpat plauktā viss stāv.
Un tajā slēpošanas projektā pēdējā arī iepirkām divus slēpošanas trenažierus, tādi paši kā Siguldā ir slēpošanas Fišera centrā. Ar tiem arī tad bērni darbojās. Un, teiksim, ir kāds mazliet apslimis, tad viņš neies slēpot, viņš darbojās tā trenažieru. Un pēc tam man atrādās, cik kilometrs ir nobraucis pēc stundas. Teiksim, tā kā mēs tikko sākām, man šādu skrāpīšu nebija. Un gūdēpju vietā man bija no Žiguļa vulkanizējumais, pēc tam parādīšu. Un tad es ar kompasu šādi te darbojos, ar vecu kompasu vienkārši. Tā mēs. Tā, nu vislabāk strādāt šādu birsti ir ērtāk vienkārši, jo tad ir viss divi vienā. Vienā pusē bronzas sari un otrā sintētiskie. Un tad vispirms ar bronzas ievelk to struktūru. Ievelkam struktūru un tad vēl tālāk ar sintētisko birsti tiek uzpucēts. Un tad, kad man tās birstas nebija, tad tika strādāts uz ievērš žeķu biksi. Ieliek hokeja ripus, ievērš zeķu biksā un tad efekts jau tās pats bija un tāpat slēpojā visi. Jā. Nu tā viena slēpa atkal ir gatava. Var gaidīt slēpot, tā gribētājs. Tas jaunais status tagad, jūs tagad jūties kā tad, būs tagad tāda stipra aizunguru, var kaut kā tumšs nezinām priekšu. Nē, ir savādāk. Mēs jūtamies, mēs jau bijām Smiltenes novadā un mēs arī esam Smiltenes novadā. Un mēs jūtamies kā tāds draugs un atbalsts tiem no Apes un no Raunas. Viņi ļoti gaidīja šo pievienošanos, jo Apes novads līdz šim netika pie tādām projektu iespējām, tāpēc, ka maza pašvaldība, kā tikā mēs Smiltenes novadā. Mēs kaut ko daudz vairāk jau esam izdarījuši, kā viņi varēja. Un es pat esmu ar mieru mazliet atkārties ar savām vajadzībām, lai viņi tās gadiem gaidītās vajadzības var apmierināt. Jo mēs katru gadu visu mēs nekad nedabūjam, ko mēs gribam budžetā. Bet to, ko ļoti vajag, tas vienmēr ir atbalstīts un mēs attīstamies kaut kā tā. Nu, cik jūs cerat uz to, ka tās visas jūsu samūšās problēmas nu, nelūgt, neaicināt, vienkārši izglītības ministri ņems un atrisinās? Nu, skola 2030. Nu, tas ir, man liekas, ļoti, ļoti liels izaicinājums pedagogiem. Cik jūs cerat uz tām ministrijām? Nē, nu, droši vien. Droši vien augustienā katrs drusku ceru kaut ko uz ministrie, lai pieliktu. Bet es domāju, mēs kaut kā laukos vispār esam lielāki optimisti. Un tā lielākā vērtība jau vispār skolā jau ir cilvēki. Un tad, ja mēs tā visi, jo laukos arī viens otru tā vairāk pazīst. Mēs varbūt arī zinām katra bērna kaut ko drusiņu no viņa dzīves stāsta vairāk, varbūt kā pilsētās. Mums te ir dažiem klases biedru bērni. Nu, klasēs. Nu, un tas varbūt arī palīdz tas, ka mēs tā kā, citai saka, kaimiņi jau vēl labāk satiek kā radi. Un ja mēs šeit pagastā esam viens otram gan rīts kā kaimiņi, tad mēs tāds sirsnīgāk arī dzīvojam. Labdien! Labdien! Jūšana, ja? Jā. Labi. Tagad mums skolā jūs atraši vien esat darbīgi zināt, ka vajag Un tagad atceramies, kas mums bija cintu polkā jādara. Galops solis bija. 1, 2, 3, 5. Atrodam rokas. Meitenēm rokas ir pirkstiņi ir izstiepītā. Grundzāles pamatskolā mācās man divi lielākie bērni. Jā, Viktori iet kopš pirmās klases Grundzāles pamatskolā. Un tad es arī sāku darboties skolas padomē un tālāk dibināju biedrību. Tāpēc, lai skolai būtu lielāka attīstība un ātrāka. Skolā līdz šim visu laiku skolotājs Māris Stabiņš ļoti daudz palīdz attīstīties skolai un rakstījis ir projektus un sporta inventārs ir ļoti daudz. Bet es gribēju, lai attīstās arī viss pārējā skola, viss vairāk tā kā. Un tad mēs nolēmām dibināt biedrību. Tas jau skola jau senāk jau gribēja to darīt, bet neviens nebija saņēmies līdz galam to izdarīt. Un tad mēs tā... Un tad es teicu, ka vajag, un tā arī izdarījām visu.
Man liekas, vislielākais ir tas, ka mēs uzcēlām lapeni zaļo klasi. Smiltenes novada pašvaldība atbalstīja šo projektu, mēs rakstījām projektu. Un tagad mēs turpinām, bērni turpina darboties paši zaļajā klasē, mēs tālāk apzaļumosim. Un tālāk tur attīstīsim skolas pagalmu, skaistāks sakopsim un bērniem, lai vairāk būtu ko darīt ārā. Un bieži arī nevar iekštelpās darboties, un tad ārā esmu, bērniem ir vieta, kur to darīt. Solis nav, ja? Nu, tad aiziet uztaisam šito te. Visi kopā, tikai ar skaitīšanu. Jūs jau zinat, ka skolotāji vairāk ir slima, tāpēc mēs šodien bez klavierēm. Cik tie jau vietie ir atsaucīgi? Parasti ir tā, ka, ja es palūdzu, tad uzreiz man ļoti reti, kad ir kāds, kas atsaka. Lapeni arī cēla paši vecāki skolē. Nu, tieši kopā mēs varam ļoti daudz izdarīt, un tas ir, man liekas, vislielākais plus, kad ir, nu, kad es jau tikai tā pabīdu viņus, un viņi dara visu, kas vien ir nepieciešams. Mēs zinām, kuram ko mēs varam palūgt, arī Lapenes būvniecībā arī mēs zinājām, kurš ko vairāk māk, un tad mēs zinājām, ko kuram palīdzēt. Un arī tagad tālāk, kad būs apzaļumošanas darbi, tad mēs arī zinām, kurš ir dārskopis vairāk. Un, nu, katrs ko var, to arī palīdz, un tad nav tālu jāmeklē. Viss tur patās, katru kaut ko māk. Jā, visi viens aiz otrajiem, jā? Viens aiz otru. Barā viens aiz otru. Neskienam garām, viens aiz otru, jā? Uzmanīgi, uzmanīgi. Man gribējās tomēr, lai viņi mācās laukos, un lai ir tādā lauka mazā skoliņā, kur visi viens otru zina, un kur ir saliedāti, kur visi ir kopā kā viena ģimene liela. Un tas ir... Man liekas, ka tāds iegūms, ka mēs tiešām to izvēlējāmies. Nu jā, mēs jau cenšamies tā pēc iespējas ātrāk visu izdarīt tā, lai būtu tiešām... Nu, lai nebūtu iemesls aizslēgt to skolu, lai viņi pastāvētu. Bet cik bērnu mērķi jūs jau esat? 5. Nu, tagad jau modē ir nu, vecākiem mazāk kaut ko darīt pašiem un visu prasīt no skolotājiem. Man gribas, lai viss būtu otrādāk, lai mēs paši vecāki dotu, un es arī tāpēc mudinu vecākus pašiem dot un pašiem darīt. It kā 5 bērniem nebūtu ko darīt mājās. Man gribējās, lai maniem bērniem ir pat labākā skola un izdarīt visu iespējamo, lai viņiem būtu vēl labāka viņa nekā viņi ir šobrīd. Un gribas vēl joprojām to darīt. Nu, kad rūķīši, tagad labdien rūķīšiem! Dāvanas, paskatīsimies, vai nav dāvanas? Ziemassvētki beigušies. Visu gadu nenes rūķi Ziemassvētkus dāvanas nes. Jā, man atnesa vienu. Oj, brienam, jā. Dziļie sniegi, ja? Dziļie sniegi. Jā, mēs jau tikai pašreiz esam tik maz, bet īstenībā mēs jā. Esam 41 vai 42 bērni dārzā. Vienkārši tagad tas omikrons ir un. Skolā jau arī droši vien ir mazāk. Vieta nelasīja kaut kur internetā, ka viena ir traktoriem stāvjums. Jā. Ar kur tas bija kaut kāda maza lauku skoliņa? Bija, kur jā. Nezini, jā, kurā vietā. Neatceros vai es to vietu, jā, bet es redzēju tādu fragmentu, kur izbraucu cilvēku. Lai mums izdodas. Jā, lai mums visi. Tā, jā. Tātad lūdzu tādu, ko vajag izdarīt. Kas ir vēl jāizdara? Jā, lai mēs varam pastāvēt. Jā, lai skola pastāv. Mēs esam gatavi. Jā. Mēs pār. Paldies. Mēs ejam ēst un gulēt. Uz ēšanu un gulēšanu. Nu, ir jau tāds iedzīvotāji kodols, kas to kopības sajūtu visu laiku tā kā uztur un urda un tā. Bet brīžam tā kopības sajūta izšķīst. Ir apstākļi, kad viņi izšķīst. Bet tad ir atkal notikumi vai procesi kaut kādi vai vajadzības, kas atkal tā uzjunda to visu. Mums bija tāds slavens dažus gadus atpakaļ Grundzāles dīķu hokeja kauss. To arī vietējie jaunieši. Tad bija Covids, šogad ir Covids un nav augstuma, tā ka atkal izpaliek. Bet gan jau, ja būs barga ziema, tad arī dīķu hokejs atjaunosies.
bet jums vienkāršāk dzīve nebūtu aiz tā, ka, nu, kā citiet Latvijā, nu, sēdēt nekā nedarīt un lamāt valdību. Nu, vienkāršāka būtu, bet tāda dzīve būtu tik garlaicīga, ka nekādu izaicinājumu, goda vārds, man tāda dzīve neinteresē. Vispār mūsu ar kaut kādiem pāķiem mēs tādi neesam, un otrkārt mums patiešām, mums arī deju skolotāji ir entuziaste un tāda aktīva Māris ar savu sportu. Nu, mums te ir, kur izvērsties bērniem. Un arī ir tādi sirsnīgi pedagogi, kuriem varbūt ir bērni, kuriem vajag tikai parunāties. Un arī tādi ir, kas izceļ tā bērna to individualitāti, kas pamana viņā nevis visa masa, visi daram tā, bet visi dara tā, bet tam bērnam varbūt jādara savādāk. Saprotiet, nu tāda individuāla pieeja. Jo, protams, laukos varbūt nav tās konkurences, tā vismaz saka, ja, ka tie, kas izvirzās, tie nevar izvirzīties, jo viņiem nav konkurences. Ja, bet tā individuālā pieeja arī kaut ko izsaka. Bet mūsu skola točina neveic sociālo funkciju, tā nav. Tā, labi, noturējās. Man zemnieks arī. Norulē to trasīti, tad viņam brīvs laiks atbrauc, tad kaut kā doda kilometra ja, ruļiem nobrauc. Mums arī nu, ļoti daudz zemnieku bērni mācas, ja? Un nu, viņi jau paliks uz vietas, tie zemnieki, un bērni arī paliks uz vietas, viņi te būs. Tā kā tā lauksainiecība jau ir svarīga. Protams, tagad tehnikas ir lielākas palikušas, ja? Nevajag to strādnieku tam lauksainiekam tik daudz, bet tāpat tā mēs turamies. Pusīs atnāca nedēļa atpakaļ no Rīgas, slēpē neturējās, viņš jau tagad tik tālu ticis. No Ebreju skolas atnāca. Tegu viņi mazliet ieliekti, ok, es vēl tā griežam. Griezies, kuries, celīši! Tā, un pirmais tagad mācamies pagriezties, jo mums orientēšanās distancēs ir, nu, nav tikai pa labo trasi, ja, ir arī jābrauc pa dažādiem kalniem un krūmiem un visu sanāk. Un tad jāmāki pagriezties, jāmāki nobraukt tur šo bīstamu vietu. Labi, Edvards, brauc! Tā jau pa nedēļu puika tik daudz ir apgūst tagad. Te jau asās izjūlas bērniem jau kaut kāds adrenalīns parādās, un kuru katru te lejā nenodzīs. Ja? Tu jau redzi, viņš baidās vai nebaidās. Un galvenais neatlaidība, lai brauc, kā mēs sanāku. Nu, mēģi! Tā, redzi lejā, hop! Jā. Un pa tom nādā kaļienkī, vipremiņ, kancē. Sāk. Tā, opa! Opa! Ničo, nekas. Stelies augšā. Izpagāls, jā? Darus! Darbaidus, jo. Iemācīsies arī latviešu valodu labāk pie mums. Es parādīju tagad nākošo, jā? Jā. Brausam tagad te. Tā, brausam šeit. Un te griežamies. Te, un tagad griežamies otru pusi. Griežamies tā, uz šito pusī. Nu, mēģini. Nu, mēģini tagad. Tā. Tā nāca, redzi, malacis. Tā mēs lēnām iemācīsim. Un šogad man zemnieks arī